Kad Kuldīgas un Saudus reģionā pēc autotransporta direkcijas rīkotā konkursa mainījās pasažieru pārvadātājs, līdz šim šajā apkaimē strādājošie autobusu vadītāji saņēma piedāvājumu pārslēgt darba līgumus ar konkursa uzvarētāju – SIA Latvijas sabiedriskais autobus. Piedāvājumu tik uzzināja, ka dabūja to līgumu. Atbrauc mājā, lasīja vienreiz, otrīs, trešreiz, beigās, nē. Bišķi pat traki, vai ne, nu, tādi nosacījumi, vai ne. Līgumā kā darba alga piedāvāti 3,5 eiro stundā uz papīra pirms nodokļu nomaksas, plus prēmija, tikpat liela, taču ar atrunu, ka tā netiek maksāta par darba laiku, bet gan rezultātu. Līdz ar to garantētā atlīdzība par stundu bijuši tikai tie pirmie 3,5 eiro, bažījušies šoferi. Lielu izbrīnu radījusi prasība autobusu vadītājiem uzņemties 1,5 tūkstoša eiro lielu pašrisku, ja kaut kas ar autobusu notiek. Dzīvē nemēdz būt, kad apdrošinātājs var nosegt pilnīgi visus 100% no visiem riskiem. Attiecīgi ir kaut kāda daļa, kas tieši šoferi pretiesīs, kas darbības rezultātā, ja rodās zaudējumi pārvadātājiem, nu, tad mums ir iespēja 1500 eiro robežās prasīt no autobusu vadītāja šo te kompensāciju. 8 autobusu vadītāji no jaunā pārvadātāja piedāvātā darba līguma atteicās. Atdevām apakaļ uz galvu, tos līgumus nolik un viss automātiski tur izbeidzās viss. Kad autotransporta direkcija rīkoja konkursu, meklējot pārvadātājus jaunajam periodam, tā iestrādāja virkni līdz tam nebijušas nosacījums un prasības pretendentiem. Tostarp direkcija kā pasūtītājs noteica minimālo stundas likmi par autobusa vadīšanu. Iepriekš pārvadātāji vadījās tikai pēc darba likuma prasībām. Toreiz šī konkursā tika noteikta. Un tika noteikti par trim periodiem – minimālā stundas likme 5 eiro pirmais periods, nākamais 5,50 un trešais pēdējais periods 6,05. Zem šīs likmes pārvadātāji nedrīkstēja piedāvāt piedāvājumus, kur vadīšanas laiks būtu mazāks par šo minimālo stundas likmi. Un mums bijušas situācijas, ka mēs esam arī izslēguši pretendenti, jo redzot to atalgojumu summu, ko viņi plānojuši, ka tā bija zem šīs likmes. Konkurences starp pārvadātājiem bija sīva, taču pie lielākajiem pasūtījumiem. Pirmajā piegājienā tika ar ietekmīgiem uzņēmējiem un bijušajiem politiķiem saistīti pārvadātāji. Nordeka, īpašnieks Juris Savickis, Liepājas autobusu parks, pieder Andras Čēles un Aināra Šlesera ģimenes locekļiem, kā arī Liepājas pašvaldībai, un sabiedriskais autobus. Ar to iepriekš bija saistīts Aleksandrs Brandavs, bet kopš aizvadītā gada marta kā patiesais labu Uma guvējs pastarpināti caur īrijā reģistrētu kompāniju, uzrādīts ilgadējs Brandavu uzņēmumu vadošs darbinieks Vitālijs Komars. Īrijas firmas daļas par 40 miljoniem eiro ieķīlātas par labu Markam Deigenam. Mēs uzskatām tomēr to, ka tās likmes neatbilst par tām minimālām prasībām, ko noteikusi iepirkumos autotransporta direkcija. Faktiski, kāds laikam mērķis, lai mazāk autobusu vadītājiem maksāt, jo prēmija nav nekur teikt, ka obligāti jāmaksā. Ja? To bieži vien pārvadātāja darba devēja izmanto kā, lai sodītu darbinieku bieži vien, ja? Un nu, lai arī mazāk samaksāt par virsstundām, un tā tālāk pa svētku dienām, un tā tālāk un joprojām. Šī likmē atbilst minimālajai likmei valstī. Un attiecīgi ar šo mēs nodrošinām, ja valstī ceļās tiek pacelta minimālā darba alga, arī minimālā stundas tarifa likme pieaug, tad automātiski pieaug arī mums šī pamata likme visiem autobusu vadītājiem. Konkursa vērtējumā 60% veidoja tehniskais piedāvājums, bet 40% pretendenta finanšu piedāvājums. Būtībā jāsaka tā, ka šoferu algas jau ir viens no šiem te izejas pozīcijām, kas ietekmē šo te gala cenu. Jā, tā ir viena no būtiskām, jo vismaz viena trešdaļa sastāda kopēja izdevuma, kas ir. Tie sastāda darba algas, sastāda viena trešdaļa. Šeit jau gan jāatzīmē tas, kad jau pašā konkursa sākumā tika norādīts uz to, ka šī te nosauktā autotransporta direkcijas summa jau neatbilda faktiskai situācijai, kāda tā bija. Jo daudzas kompānijas jau 19. Gadā maksāja krietni vairāk stundu pa stundu.
Autotransporta direkcija neuzskata, ka šāda atlīdzības sistēma būtu veids, kā uzvarētāji samazina izmaksas uz šoferu rēķina. Nu, patveiktā pārbauda par pirmo līguma mēnesi liecinājusi, ka Latvijas sabiedriskais autobus kopumā algās izmaksājas pat vairāk nekā apņēmies konkursa laikā un samaksa pirms nodokļiem svārstījusies starp 6 un 7 eiro stundā. Bet šādi formēts līgums, darba līgums ir nekorekts. Un mēs arī attiecīgi pārvadātājiem uzdosim veikt korekcijas līgumos, ne tikai šim, bet arī pārējiem, kas ir piemēroši nekorektu līgumu kopā slēdzot šo vienošanos starp darbdevēju un darbaņēmēju. Ja ar to ir kaut kāda nesaskaņas vai nepilnības iespējams, tad noteikti sazināsimies ar pasūtītāju un ņemsim vērā viņu ieteikumus un arī novērsīsim, ja ir kādas nepilnības. Pēc de facto intereses vai noslēgtie darba līgumi ir atbilstoši iepriekš pretendentiem izvirzītajām prasībām, autotransporta direkcija veica pārbaudi visos uzņēmumos, kuri uzsākuši jauno līgumu izpildi. Tāda pati aina atklājusies vēl divās firmās – Daugavpils autobusu parkā un Liepājas autobusu parkā. Tās summas var atšķirties, bet princips līdzīgs, un tas, kas ir nepareizi izdarīts, ka tā nemainīgā daļa ir norādīta mazāka nekā tā fiksētā noteiktā minimālā stundas likme. Arī šajā gadījumā tas pats pārkāpums. Liepājas autobusu parka vadītājs Leonīds Krongornis pārkāpumu neredz un de facto viņš sacīja, citēju, pildām līgumu pilnā apmērā un pildām visas nolikuma prasības. Taču direkcija aicinās darba līgumus mainīt, lai tajos kā minimālā stundas likme būtu vismaz 5 eiro. Pretējā gadījumā iespējami sodi – 500 eiro par katru nekorektu darba līgumu vai atkārtotā gadījumā pat līguma laušana ar pārvadātāju. Taču direkcija neprecizē vai par jau atklāto kādu sodīs.